Jā, labu vakaru, puiši un meitenes. Klausieties, uztaisīsim vienu video. Pilnīgā nakts tumsā. Es jums gribu pastāstīt. Ir trešdienas vakars un vakariņoju. Un ieslēdzu okal YouTube un skatos Jelgavas vasarsvētku draudzē dievkalpojums iet. Un akal redzu, kad ir, nu, zālē, kā mēs sakam, tikai daži cilvēki, kā jau es kādreiz esmu teicis, tad, kā es tur teicu, trīs ap pus Jānīša un diva pus Anniņas un kaut kā tā, nu, tāda ir tā trešdiena. Ja vismaz ar YouTube ir tā interesanti skatīties, ja YouTube'ā tu neuzspied ar to peles kreiso kursoru, teiksim, neuzspied uz kādu video, ja, tad viņš tā kā, nu, neieslēdzās, vai ne, un tu, kā lai pasaka, nu, es viņu redzu, ja, viņš ir maziņš kvadrātiņš, es varbūt, piedodiet, ka skaidroju, bet, nu, gribēju, tas ir svarīgi, maziņš kvadrātiņš, kā viņš tur ir, tā viņš tur ir, neuzspiežot un neaktivizējot video, YouTube ir uztaisījis, ka viņš tik un tā iet. Labi, es nezinu, tur man, nu, man viņš iet bez skaņas. Un bez skaņas ir visinteresantāk, kāpēc iznāca ārā uz ielu, sakal, uztaisīt kārtējo video. Saprotiet, priekšā mācītājs, kad iet šis mazais rulītis, un kad nav skaņa, un tu nezini, un subtitri nav, tad tu nezini, par ko ir runa, un izskatās ļoti smieklīgi. Nu, ja, tur jāsaka tā, kad visu laiku tiek žestikulēts ar rokām, un apmēram tiek taisītas tādas kustības, nu, kā cilvēks, tā kā nezinu, varbūt, ka peld tur, vai ne, nu, var sakot, tiek mahāts, kā es saku, visu laiku tiek mahāts, un es ik pēc laika pagraužu, paskatos tur citas lietas, pēc kāda mirklīša hopsakal uzmetu aci uz JVD dievkalpojumu, jā, joprojām iet, un joprojām, kā es uzspiežu, atkal mahā, atkal priekšā cilvēks mahā, un atkal mahā, jo, ja dzirdētu, ja, nu, tas būtu viens, bet es jau vairs neklausos sen, ko tur runā, jo tāpēc, ka tas ir bezjēdzīgi, es domāju, tur tā ir tukša runāšana, jo tāpēc, kad nav lietas, nav rezultāti, un nekas nenotiek. Jo, ja katra, nu, vieta, teiksim, konkrēti Jelgava, ja, ir pilna ar grēciniekiem, un cilvēki, kas domā, ka viņi JVD, ka viņi ir, nu, ticīgie, ka, nu, kā ticīgie Kristus mācekļi, sekotāji, un tad, mīļie cilvēki, Kristus mācekļiem un Kristus sekotājiem būtu jādara viena vienīga lieta, jāiet ielās un jāglāba pazudušie. Ielās viņi neiet, un es pateikšu, kur ir problēma, kā es uzlieku to kursoru, man jau smiekli sāk nākt, atkal priekšā viens tikai močī, mahā, ar abām rokām, vienā mikrofons ar otru tikai mahā. Un kad es tā paskatījos, es domāju, bet paklausieties, es tā mahājot jau sekoju līdz jau kuro gadu, nu, otro, trešo gadu, kā man ir par JVD dievkalpojumiem visādi video uzņemti, es jau kad 2-3 gadi sekoju līdzi, un 2-3 gadus tiek mahāts, un es visu laiku, ik pa laikam, tajā čatā viņiem ierakstu, ka Jelgava atkal šodien nomira 175 cilvēki, vai tur 158, vai cik tur, un iedomājieties, 3 gados, cik Jelgavā nomira grēcinieki, nedzirdējuši vēsti par Jēzu no šiem, nu, JVD cilvēkiem, ja? Saprotiet domu? Un ielās neviens neiet, nevienam neko nevajag, un atbilde ir kāda. Zivs pūst no galvas. Jums ir jāsaprot, kad es, protams, pats biju daudzus gadus apakaļ JVD draudzi apmeklējis.
to kuhņu zinu, jo biju sludinājis caur šo draudzi vairākās pilsētās, kā es teicu, Cēsis, Limbaži un Jaunpils un viskur citur vēl. Un tajā pašā JVD arī vismaz kā minimums vienu reizi sludināju. Tātad daudzas gadus atpakaļ tas bija. Un ko es varu pateikt? Kad, protams, jums ir jāsaprot, ka Dievs ir radījis struktūru. Jā, tulīt atkal kāds teiks, ir svētā gara dāvanas, un vienam ir tāda, un vienam ir tāda, vienam vēl kāda. Un tikai tur vieniem, ja viens ir tik evaņģēlists, mīļie cilvēki. Ja mēs paskatāmies, tad, nu, pēc rakstiem un pēc visa pārējā, pēc Dieva, kā mēs sakam, burts un gars, tad pēc gara mēs redzam, ka katram cilvēkam, vienalga kāda viņam ir svētā gara dāvana, ja viņš ir cilvēks, ja viņš ir Dieva gara vadīts, ja viņam ir žēl grēciniekus, kas ļoti bieži ir arī kaut kādi tur radinieki un kaimiņi un visi, ja, un pat svešie cilvēki uz ielas, tad ja tu tur varbūt kautrējies vai vēl kas tev tur ar tiem radiem draugiem, kaimiņiem tur tūmā kaut kur, nu kaut kas, ja, tad uz ielas svešie Jānīši un Pēterīši un Anniņas, kas tev nāk pretī un iet un kurus tu satiec un kurus tu tur varbūt pirmo un pēdējo reizi redzi, tad ir jārunā uz tiem, saprotiet, Dievs to ir aicinājis, tas ir Dieva griba. Nu, es negribu tagad baigi garo video taisīt, es vienkārši iznācu ārā un paskatījos un gribu pateikt vienu lietu par to, kad, un tā ir Latvijas arī visticamāk citu draudžu problēma, jo es jums vēlreiz saku, ir jāsaprot, kāpēc šie cilvēki ir draudžu tajā tur, nu, jo pēc idejas vajadzētu būt kā, kad mācītājam vajadzētu attīstīt, ja, jo kāds tu līdz teiks, paga, man kā mācītājam nav jāiet ielās sludināt, es esmu aicināts, cilvēkus, nu, tā kā atpazītot draudzes tur, nu, uz to brīdi, cik nu ir, tik ir, ja, un piemēram, tur, nezinu, 100 cilvēki, ja, un tagad mācītājs saka, stop, pagaid, mani 100 cilvēki, man viņos ir jāatpazīst svētā gara dāvanas, jāierauga, jāatpazīst, un jāpalīdz viņiem šīs gara dāvanas attīstīt. Kā tu viņas vari attīstīt? Tu viņas vari attīstīt tikai, nu, lēnām liekot lietā. Ja, tad vienu dienu mācītājs saka, klausies sev, man liekas, ka tu varētu pasludināt, kad izskatās, ka tu tur, nu, nu, pēc pazīmēm X, man liekas, ka tu vari sludināt. Nu, davai, pamēģinam mūsu draudzē, es tev iedodu tur 30 minūtes, lūdz Dievu, un ko Dievs no sava vārda tev liks te pateikt, tad nākošu svētdienu atnāc. Mīļie cilvēki, kas sludina Jelgavas draudzēs? Nu tā līpa lielam. Draudzēs sludina, jo vēl ir jāsaprot, kas ir Jelgavas asarsvētku draudze. Tā taču ir Ozoliņ Kēviču ģimene. Ja? Jums ir jāsaprot, ka viņi ir tur bērni, ka viņi tur ir kur tēvs, bērni, vedeklas, un tad tur ir sadzimuši ļoti daudz mazbērni, un daži jau ir lieli, un tie tur ir saprecējušies, un vai tik nav jau mazbērni, un lielu daļu sastāda, kā jau es teicu, radinieki, un tas ir tā, nu, lai neteiktu, ka ģimenes pasākums, bet brīžiem jāsaka, kad arī jā, jo tāpēc, ka es jums teikšu, lai jūs tiktu, tad jautājums, kur Jelgava, parādiet man kādus, nu, labi, vienu, kāds nosauks, teiks, tur, ot, tas un tas nav radinieks, un reku, viņš tur, nu, teiksim, tika tur par sludinātāju, vai tika šajā draudzē, tika attīstīta, viņa svētā gara dāvana mācītājs to ieraudzīja, ja, un saprata, un jādod vieta, un, ja, un šo, un reku, ot, tur cilvēks ar vārdu X, nu, vienu atradīsim, bet, mīļie cilvēki, Jelgavas asarsvētku draudzē, cik ir gadi, pa šiem gadiem, cik varēja tikt, ja katrām, ja mēs zinām, ja, pēc rakstiem, ka katram saņemsiet piedošanu un svētā gara dāvanu, ja, Dievs katram apveltīs un iedos, katram ticīgam, tas nozīmē, ja draudzē, tur, nezinu, svētdienā sanāk 100 cilvēki, ja, tad lūdzu, 100, parādiet, kur šiem 100 cilvēkiem tiek dota iespēja
nu, šo dāvanu pielietot un tā un viss, ja. Tad, ko es ar to gribu teikt? Tur viss tiek turēts savās rokās. Tur, nu, es nevienu neapvainoju. Tā es stāstu, kā ir. Jums jāsaprot, jo ja tas tā nebūtu, tad Jelgavas draudze lūstu un plīstu no pār cilvēku pārpilnības. Un mēs dzirdētu, visi teiktu, eju, jūs saprotiet tie trakie Jelgavas šitie te, ja. Viņi ir tur, pie morga sludina, kapos sludina, viņi ir tur, viņi svētdien, viņi trešdien, viņi Raiņa parkā, viņi Ļeņina pieminekļa vietā, viņi tur, viņi, jūs saprotiet, tur not, un tad Dievs, kā saka, apstiprinātu ar līdzējošām zīmēm un brīnumiem un lietām, mīļie cilvēki, kas notiek, tur šat tad Artūrs pasludina, šat tad Dans, ja, nu, pats Agris, Agra dēls, ja, Nu, paskatieties, kas sludina, ja? Pārējie visu laiku tiek ļečīti, pārējie zālē tur tiek, nu, saprotiet, es nezinu, video es negribu baigt garo, tāpēc es jau gribu finalizēties, ja? Bet atkal kārtējo tādu pārdomu brīdi, ja? Nu, atkal pārdomas par to, kad kamēr mācītājs pats neizies ārā uz ielas un nerādīs priekšzīmi, ja? Viņam ir, es uzskatu, jāiet, tā kā, jāplipina šie draudzes cilvēki ar sērgu, ja? Jo iedomājies, ka vienu dienu, kā es jau vienā video teicu, ka tiktu paņemti draudzes cilvēki un teiktu tā, šodien trešdiena mēs četros sanākam kopā ar Raiņa parkā. Sadalāmies tur, nezinu, grupiņās pa 4, 5, 6 vai ko tur, vai nu ejam, vai stāvam parkā vienā vietā sludinam, vai tur divās, trīs vietās, vai to, vai šo, vai ko. Mācītājs saka, nākiet, kā saka, šurp es jums tulīt parādīšu, ja, un es tulītās, vot, es daru, un tas būtu normāli, tas taču arī darbā, vai kur, ja, ka tu gribi iemācīties arodu, ja. Tu aizēji pie kalēja, Un kalējs tev rāda, un tu seko, un viņš sit pa naglu, un tu arī sit, un viņš saka, rekā tagad saliec, un rekā tā īsa āķi, un māceklim viņš saka, reku materiāls tagad šeku drāts, tu redzēji tikko, uztaisi savu, pirmā sanāks tur līka šķība nepareiza, o, bet viņam būs iedots, viņš būs darījis, viņam būs āķis lūpā, viņš aizies mājā, viņš teiks sev, man šodien kalējs ļāva pašam uztaisīt savu naglu, ja, jo cilvēki, taču, ja ir svētā gara dāvana, viņa ir jātīsta, viņa ir, tas tā, nu, nevar atvērt ir smuti un cilvēks uzreiz tur au, mauja. Ja. Ir jāsaprot to, ka ir vajadzīga pieredze. Pieredze var iegūst, kā darot. Ja. Kas parādīs, kā ir jādara mācītājs. Mācītājam, un ja mācītājam nerūp grēcinieki, bet kāpēc viņš ir tur to tautiešu priekšā, ja, uzdosim jautājumu, un uz bieži saku, tā ir alga, tā ir nauda, jo mācītāji nekur nestrādā, lielais vairums, ja, nestrādā, tas nozīmē, ka viņi, nu, saņem savu naudiņu, ja, un viņiem ir okei, ja, kāda evanģelizācija, kāda grēcinieku glābšana, kāda svēto apmācība, kāda gara dāvanu, kā es teiktu, izcelšana cilvēkos, ja, atrast, izcelt un attīstīt. Iedomājies, cilvēks būtu nodzīvojis, teiksim, savus tur 70-80 gadus, nu, Dievs nezinu, saucu jau mūžībā, un viņš tā, wow, paklausies, es tur tajos gados atceries, re, kur izauga evaņģēlists tāds, re, kur izauga tur pravietis, izauga pravietis šitāds, re, kur, kā saka, es pieliku savu roku, jo mums jau jāsaprot, ka visu dara Dievs, vai ne, bet var cekot, cilvēks ar tādu, arī ar savu gandarījumu, ar lepnumu nodzīvojas dzīvi, ja, kad tas, un reku šitas, un tāds vārdā, un vēl kāds, un to, wow, nu, kā krievi saka, nizrjā prožitaja žizņa, ja, nav pa velti nodzīvota dzīve. Bet šobrīd es saku, es skatos pa to skatuvi, tu vari lēkāt, tu vari mahāt, tu vari tiem tur baznīcēniem bļaut, kliekt, vari mierīgi, vari kā, vari stāstīt, vari lečīt. Es jums teikšu tā, neviens nesūda nekur neies, nu piedodiet atkal par rupjību, ja, neviens nekur nesūda neies. Ja tas, kas tur priekšā stāv, neparādīs ar savu piemēru, un kā lai pasaka, un kāpēc neiet ar savu piemēru, tāpēc, ka ir pie pakaļas viss, nav vīzija.
Nav interese, nav vēlme, nav redzējums, negrib, nevajag. Kāpēc? Pietiek ar to aldziņu, kādu tur tagad saskrāpē. Pietiek, acīm redzot, ir vēl kaut kādi tur... Nu, es visu varbūt kukņu nestāstīšu, bet vēl ir tur no apvienībām un vēl tādas naudas un šitādas naudas. Nu, daudz ko es tur atceros, kā bija kādreiz, ja? Līdz ar to tur brīžiem ir tā, kad nu, kā saka, nav problēma ar naudu, ja? Un viss, un kamēr nebūs problēma ar naudu, kamēr vat, šitas viss te būs vat, ar naudām viss ok, teiksim, ja? Nevienam nevajag kādus glābtos, kādus tos, bet tie, kas tagad, kad atnāk, viņus lečīt un ņemt priekšā un strostēt un visu šito te neparādot, tas nav draudzes vīzija, tas nav draudzes arī redzējums, ja pat vienreiz arī izies ielās kaut ko tur pļe padarīs, un tā nebūs draudzes, teiksim, tā ikdiena, tas vispār nebūs, nu, ja draudze nebūs evaņģēliski vērsta, nu, kā lai pasaka, ja, glābt iet pazudušos, vismaz savā pilsētā, neviens nesaka, ka kaut kur jāiet tālāk, ja aktīvi 30 gadus būtu šeit Jelgavā iecielās un darīts, jūs ziniet, cik liela būtu draudze, 30 gadus visu laiku ir lečīti cilvēki, kas ir atnākuši telpās, tie ir lečīti, bet parādīt, kā ir iet glābt un aicināt un attīstīt gara dāvanus un ieraudzīt citos, tas Jelgavas vasaras vēt draudzē, nu, mīļie cilvēki, pastieties, šodien cik solos bija, un jūs tu līdz teiksiet, vai, svētdien, es tur redzēju, 122 bija, nu, tad piedodiet, tad tagad ar ko, ar sirdsrieku jānomirst, vai, Jelgavā svētdien, 122, aleluja, aleluja, kad 45 tūkstoši, vai cik Jelgavā ir grēcinieki, var teikt, ceļā uz elli. Viens šonakt mirs, viens parīt, viens aizparīt, viens aizaizparīt, visi ir jau elles kandidāti sadalīti, Dievs zina laiku. Bet Jelgavā 122 glābtie draudzē. Oh, ko nu darīt? Ai, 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 ai.